Mēs šeit Eiropas mājā tradicionāli 23. augustā diskutējam par kādu vēstures tēmu. Ar Eiropas komisijas pārstāvniecību rīkojam šo diskusiju. Mēs ceram, ka diskusija veicinās cīņu pret tā saucamo vēstures amnēziju. Strādājot Eiropas parlamentā, viens no maniem galvenajiem darba virzieniem ir bijis un arī šobrīd ir vēstures skaidrošana, jo tas, kas mums daudziem liekas pašsaprotams, diemžēl nav pašsaprotams ne tikai Latvijā, bet dažkārt nesapratne ir vērojama arī mūsu kaimiņu valstīs. Mēs neesam vēl tikuši galā ar pagātnes nodarījumiem, un es pat gribētu teikt to, ko es uzsvēru šogad 8. maijā Eiropas parlamentā sarīkojot konferenci okupācija pret atbrīvošanas. Es uzsvēru, ka otrais pasaules karš būtībā mums vēl īsti pat nav beidzies, kamēr nav tiesāti un sodīti visi nodarītāji, visi pārdarītāji, visi noziedznieki. Kamēr upuri, nevainīgie upuri nav saņēmuši vismaz morālu gandarījumu par nogalināšanām, par deportācijām, par zaudējumiem, par tuvinieku zaudējumiem. Tas nosodījums, ar kuru nāca Vācija, morāliski nosodot vaininiekus. Un ap šo nosodījumu viņiem izdevās apvienot visu Vācijas sabiedrību. Un atkal nostāties Eiropas priekšā, ka teicamnieki, savā laikā viņi bija teicamnieki, nepārspējami teicamnieki agresijas izraisīšanā, un šodien neviens viņus nevar pārspēt, viņu nožēlā, ar kuru viņi ir, zināmā mērā, morāliski ir attīrījušies un stāv šodien Eiropas priekšā, kā valsts, kura izdarījusi pilnībā. Izdarīja savu secinājumus par pagātni un bez kādām atrunām ir to notiesājusi. National socialism is a unique crime that never happened anywhere else, and this combination of state organized industrial murder of entire population and the plan to destroy the entire Jewish population is something that has never happened anywhere else. Of course you can compare those two systems, but to compare does not mean to say that they are equal. I mean, to compare those two systems is to say how they are different. And this is something that I think is very plausible that comes from Snyder. And one shouldn't make a taboo about speaking of National Socialism and Stalinism in one sort of context. Nav tā taisnība, ka tikai ebreji tika galvināti, piemēram, nu, tāds viens fakts, ka tikai ebreji tika nogalināti pēc etniskās piedarības. Arī mēs varam atcerēties 37. Gadā veikto operāciju latviešu, operāciju igauņu, kad PSRS teritorijā tika nogalināts konkrētas etniskās grupas. Mēs varam atcerēties, ka daudzi no tiem, kas Latvijas teritorijā tika aizsūtīti uz Sibīriju, arī tur kā vienīgais noziegums tika piedāvāts tas, ka viņš ir latvietis. These two regimes are de facto military allies. They find the thing which they can agree upon, which is that there's no purpose in the existence of independent Poland. So they both invade Poland, which is the only important country between them, in September of 1939. They destroy it. And along the way, the Soviets destroy three other countries, Estonia, Latvia, and Lithuania. This creates a kind of no man's land, a kind of new territory for conquest for both the Soviets and the Germans. And this is the beginning, really the beginning of massive violence on the German side. Man ir visā šajās diskusijās viens jautājums, kāpēc vienmēr nobeidzas diskusijas pie Vācijas un Padomu Savienības, jā. Kāpēc netiek mūsdienās analizēti sabiedroto noziegumi, vai britu noziegumi kara beigās bija mazāk par vācu noziegumiem. Nerunāsim tikai, teiksim, par izdošanā. Nu, mēs zinām kazaks, kurus tur uzreiz nošāva britu izdevumu, tā tālāk par bombardēšanu, dzīvojamo kvartālu bombardēšanu, par vispārējo. Es piekritu Vaidaras kundzī, ka otrais pasaules karš arvien turpinās, kaut arī tā Jaltas Potsdama sistēma 90.
pirmajā gadā nu, ir sagrūvusi. Nu, ir vienīgais, ir noslēgt kaut kādu nu, izlīgumu, nevis meklēt, kurš ir vainīgs, kuram ir jāmaksā, bet vajag parakstīt kaut ko līdzīgu Moncloa paktam, kas, kā tas notika Spānija, kā nu, mēs esam viena kopiena, kā pilsoņu kara nevar būt uzvarētāju un mēģināt kaut kā virzīties tālāk. Daudz runājam par to, ka mums vajadzētu samierināties. Ne visi, kas aicinuši šo samierināšanos, apzinās, ka nevar samierināties, nezinot patiesību. Jo patiesības noskaidrošana ir jebkura izlīguma pamatu pamats. Tāpat arī ir ļoti svarīgi, lai tik darīts viss, lai izprastu, kas rada totalitārs režīms, kas atkal izprovocē smagus cilvēktiesību pārkāpumus. Man arī Latvijas valsts ir ļoti svarīga, bet galvenā vērtība ir cilvēka dzīvība. Ja tīpaši, ja mēs runājam par otro pasaules karu, man liekas, es īstenībā sagaidīju, ka tajā teikumā nākamais vārds būs tā vērtība ir tie, kas glāba cilvēks. Tajā brīdī, kad mums ir divi totalitāri režīmi, kas ar drausmīgu varmācību un vardarbību ienāk šeit, un kad vienīgā iespēja izdzīvot ir palīdzēt viens otram, tāpēc runāju par pilsonisko sabiedrību, ka mums ir iespēja pretoties gan politiskā līmenī, bet arī tad, ka valsts ir iznīcināta, mēs varam kā sabiedrība pretoties, un tas mums ir svarīgi saglabāt to mūsdienās. Ir jāvienojas par nākotni. Un tad mēs salāpīsim to pagātni, kur būs tie skatījumi atšķirīgi. Tas ir varbūt tā kā ģimenē, jums ir konflikti, bet ja jūs ar to cilvēku gribat sadzīvot, tad jūs atradīsiet to pagātnē risinājums un vai piedošanu vai pārdarījums. Ja jūs negribat īsti kopā dzīvot, tad jūs kasīsieties par to pagātni, kurš kuram vairāk ir nodarījis. Un nav, jā, nav neviens paties, katram ir savu patiesību, es gan gluži nepiekristu un teiktu, ka pa vidu arī tās patiesības nav, pa vidu ir nekas.